Apūsti visi tautas locekļi. Mēs esam miesa no vienas miesas, asins no vienas asins, elpa no vienas elpas. Un kopā sanākdama šī apziņa, ka tā ieplūst mūsos, tā mūs arī pārvērš, tā padara mūs tagad par apzinātiem savas tautas locekļiem, kas tagad apzinās, ka viņi nav vairs tikai atsevišķi individi, viņi nevar būt vairs tikai stumjami, bīdami, grūdami citām tautām par pameslu un par kājslauti. Gluži kā fiziskā pasaulē, vieliskā pasaulē, jums var būt tie paši atomi, tā pati oglekļa viela, kas bezformīga, neorganizēta, bez apziņas varētu tā teikt, pelēka, neglīta, grafīta masa, bet sakārtojās jums katrs atoms vienādā virzienā, saskaņojās katrs atoms saskaņā ar citiem, un rodās jums dimanta kristāls. Tas ir, ko es novēlu latviešu tautai. Garīgi saskaņoties, noskaņoties savos svētkos, savos priekās un bēdās, uz vienāda viļņu garuma, lai mēs jūtam sevi kā daļu, kā neatraujamu daļu no šīs kopības, kas ir tauta, un lai šai apziņā, kas kļūst skaidra kā dimants, mēs visi kopā kā tauta iegūtu arī dimanta cietumu, lai mūsu gribas būtu spēks, lai mūsu gribai būtu šis dimanta cietums un spēks. Neviena vara tad nevarēs mūs vairs samalt. Nekādi spēki nespēs vairs apturēt šo gribas virzošo spēku, šo tautas apzinātās gribas cietumu. Tauta ir atmodināta, tauta apjēdz, ko tā grib. Tā grib augt un attīstīties gluži kā individs savā atsevišķā dzīvē. Latviešu tauta ir saposta kā līgava, tā ir gatava iziet tautu saimē. Nezaudēsim neviens no mums savu gatavību viņu palīdzēt, post un pušķot. Nezaudēsim gatavību viņai vienmēr stāvēt aiz muguras, atbalstīt viņas centienu. Būsim vieni, būsim vienoti. Tad nekas un nekāds spēks it nekā nespēs mums padarīt.